Studijā Mārija Ansone. Runājot par Krievijas iebrukumu Ukrainā, smagākās kaujas tiek izcīnītas frontē, tomēr ļoti nozīmīgas cīņas notiek arī politiskās varas gaitiņos, kur lemj par atbalstu Ukrainai, un arī starptautisko tiesību jomā jau vainīgie būs jāsauc pie atbildības. Tomēr ar ANO tribunālu izveidošanu nesokas, kā cerēts arī sankcijas pret Krieviju, gaidīto rezultātu pagaidām nav nesušas. Kādēļ par to šodien saruna ar Eiropas Savienības tiesas tiesnesi Inetu Ziemeli, kur mums šodien pievienojas attālināti. Labdien! Labdien! Nu, viens no tādiem kara elementiem ir arī dažāda vēršanās pret citu valstu amatpersonām, un Krievija pavisam nesen izsludināja meklēšanā desmitiem Eiropas politiķus un amatpersonas, tajā skaitā arī cilvēks no Latvijas, un, lai gan mēs saprotam, ka šī apsūdzība nacismu ideju atdzīvināšana ir absurda tajā pašā laikā, nu, kāda šim lēmumam var būt juridiskas sekas, ja reiz tagad ir izteikts aicinājums tā ļoti rūpīgi apdomāt, uz kurām valstīm doties vai nedoties? Vai patiešām ar šādu apsūdzību kāds var vērsties pret mūsu amatpersonām? Nu, pirmam kārtām, es domāju, nevienu tik tiešām nepārsteidz tas, ka visu citu līdzekļu klāstā, kurus Krievijas federācija izmanto pret demokrātisko pasauli un ir izmantojusi arī pret Baltijas valstīm, ir vēl viens juridisks mehānisms, par kuru Krievijas federācija nu ir aizdomājusies, un viņu, protams, izmanto savā cīņā vispār pret pasaules kārtību. Es esmu teikusi, ka Krievijas federācijai vispār ir diezgan raksturīgi paņemt starptautisko tiesību mehānismus, kurus pamatā, protams, ir radījusi, ja tā varētu teikt, rietumu demokrātiskā pasaule, un ņemt šos mehānismus un būtībā tos izmantot, nu, pilnīgi šiem mehānismiem mērķiem, kuriem tie nekad nav bijuši domāti. Un šis ir viens no tiem piemēriem. Tātad izsludināt meklēšanā politiķus, tostarp Latvijas, kas atbilstoši savai definīcijai, nozieguma definīcijai, ja tā varētu teikt. Protams, ka tā kā tas tiek pasniegts, tas nekad nav bijis domāts, ka tas ir tas iemesls, kāpēc tātad ir jāizsludina meklēšanā citu valstu vadītāji un politiķi. Principā nu, ir jāskatās tīri juridiski, kā norēģē tās organizācijas un valstis, kurām parasti, ja valsts izsludina meklēšanā, ir tā kā jārēģē, bet es domāju, ka tik viennozīmīgi un naivi neviens uz šī instrumenta izmantošanu, nu, teiksim, nerieģējis. Tas ir tīri juridiski, ja, bet es domāju, ka mūsu valsts tātad dienesta aicinājums apsvērt, uz kurām valstīm braukt, viņš ir pamatots ir kurā gadījumā, pat bez šīs izsludināšanas meklēšanā, jo mums ir jāsaprot, ka tātad Krievijas federācija cīnās ar visiem līdzekļiem un visos gaņģos. Un, protams, ka ir jābūt uzmanīgiem, tas ir viens, bet saprotot to, ka viņi cīnās visos fórumos un visiem līdzekļiem, ir jābūt arī nu, gatavībai, kā šos līdzekļus, kā viņiem stāties pretī. Nu, tā ir tāda, manuprāt, droši vien ar gan diplomātijas dienesta ikdiena, un ne tikai tagad, pēdējos divus gadus, bet tāda viņa ir bijusi faktiski nu, kopš jau vismaz 90. Gadu vidus, es tā gribētu teikt. Bet jūs prāt, ko Krievija ar to grib panākt? Tas ir vienkārši nu, tā pabiedēt vai nu, tā nopietni iezīmēt pasaulē savas ietekmes sfēras, jo nu, mēs vēl nesen cerējām un runājām par to, ka Krievija pēc iebrukuma, plašā iebrukuma Ukrainā tiks izolēta, jo
tās darbības atzīst tikai kādas valstis, kuras jau iepriekš ir parādījušas lojalitāti Krievijai, atzīstot tās iepriekšējos iekarojumus. Tajā pašā laikā mēs redzam, ka nu, Putins atļaujās arī aizbraukt uz apvienotiem Arābu Emirātiem un nekas, lai gan viņš arī izsludināts starptautiskajā meklēšanā. Un šajā gadījumā nu, mums ir jādomā savukārt, kur mēs varētu doties vai nedoties. Notiek tāda robežu iezīmēšana, ietekmes robežu iezīmēšana pasaulē. Un tad arī jautājums, vai Krievijai tā robeža nav pārāk plaša? Nu, redzat, ir pilnīgi skaidrs, ka mēs tagad jau atklāti kopš pilna mēroga kara pret Ukrainu, mēs pašreiz dzīvojam divu pasaules skatījumu cīņā. Nu, tā tas ir. Ir tātad mūsu pasaules skatījums, kas ir veidojies ilgstoši gadsimtiem, kura centrā ir virkne vērtību, to starp tātad miers, protams, un drošība un cilvēktiesības, un tas ir mūsu skatījums. Un mēs esam piedāvājuši virkni tiesisko mehānismu, starptautisko organizāciju, kuru ietvaros sarunu ceļā, būtībā par šīm vērtībām, nu, faktiski iestāties viņas aizstāvēt. Tas ir mūsu pasaules skatījums. Savukārt, Krievijas federācija pavisam beidzot atklāti ir pateikusi, ja, piemēram, 90. Gadu otrajā pusē, 2000. Gadu sākumā, nu, diezgan liela daļa vēl domāja, ja, rietumdemokrātiskajā pasaulē, ka Krievijas federācija varētu pievērsties šīm vērtībām, kā cilvēku cieņa, demokrātija, tiesiskums. Nu, domāju, šobrīd ir pilnīgi skaidrs, un Krievijas federācijas oficiālā politika arī to vairs neslēp, ka viņa, protams, pasaules skatījums, tas, ko es esmu definējusi, ietekmējoties no akadēmiskās sarunas Eiropā, par bizantisko pasaules skatījumu, tātad viņa pasaules skatījums ir tieši tāds, ja? Tā sarežģītība ir, ka, protams, izplatot savu bizantisko pasaules skatījumu, kura centrā ir valsts suverenitāte absolūtā, kur reprezentē viens cilvēks faktiski, ja, pie varas esošais, un tā nav vienīgā valsts ar šādu, protams, valsts politiku, vai ne, bet izplatot šo pasaules skatījumu, nu, Krievijas federācijai nodar pilnīgi visi līdzekļi, to starp, kā jau es teicu, arī mūsu pašu rietumu kultūru telpā radītie tiesiskie mehānismi, pilnīgi neskrupulozi, viņi tiek izmantoti, nu, protams, savu pasaules skatījumu tātad izplatībai. Atkal man jāsaka, es domāju, Latvijā mums zināmā mērā tas nav nekāds pārsteigums, mēs ar to esam dzīvojuši nu, visu laiku. Un vairāk vai mazāk esam varbūt sapratuši vai ne un mēģinājuši kaut ko liktam pretī, bet tas lielais stāsts ir, jā, viņiem ir citi uzskati, citas vērtības un viņi grib tos uzspiest visai pasaulē, jā. Bet vai jūs gaidījāt, ka būs tādas grūtības ar šī ANO tribunāla izveidošanu, piemēram? Jo sākumā šķita, ka būs vieglāk. Nē, es absolūto gaidīju, vēsturi jau rāda, ka šādu pirmkārt starptautisko tiesu izveidošana nu, nevienai valstī nepatīk tā pa lielam tiesas, jo tiesas, protams, skatīsies uz to, ko valsts ir izdarījusi, neatkarīgi no tā, kurai kultūras telpai šī valsts pieder. Tiesu radīšana reģionu līmenī vai starptautiskajā līmenī ir patiesībā nu, pasaules cilvēks tāds tiešām sasniegums, kurš ir nācis vienmēr tāds pēdējais aiz visiem dokumentiem, aiz visām vērtībām, par kurām mēs varam vienoties. Tā kā es absolūti, tas ir normāli, es pat tā gribētu teikt. Ja? Tas, kas nav manā skatījumā adekvāti, ir varbūt tas, ka līdz galam vēl ar vien, nu tā patiesi, nav saprasts, ka mēs reāli esam bezprecedenta situācijā. Nu nav, es nevienu citu no iespējamiem starptautisko tiesību pārkāpumiem, kuri, protams, ir bijuši un kurus ir, teiksim, veikušas dažādas valsts, ja?
Bet šāds bezprecedenta starptautiskās kārtības pārkāpums nav bijis. Un pie kā, ko es ar to domāju? Es arī domāju visus draudus, kas tiek atklāti, pausti pret, nu ne tikai Baltijas valstīm un NATO valstīm, jā, bet faktiski, kā jau es teicu, pret visu to pasauli, kuras vērtības ir cilvēktiesības, demokrātija, tiesiskums. Tātad šāds bezprecedenta starptautiskās kārtības konfrontēšanās ar starptautisko kārtību, kur mēs esam smagi veidojuši, ja, nav bijis. Un līdz ar to tas, protams, prasa, ko tas prasa, un tas prasa gan Latvijas politikas līmenī, gan arī starptautiskā līmenī, tas tomēr prasa izskāpt ārā no kastēm, un arī paskatīties uz mums pieejamiem tiesiskiem līdzekļiem bezprecedenta kontekstā. Ja? Un tāpēc arī ir šis jautājums par tātad Krievijas federācijas centrālās bankas tātad līdzekļu konfiskāciju, par agresijas atbalstītāju īpašumu konfiskāciju novirzīšanu Ukrainā, protams. Tas īsti neierāmējās šī doma, neierāmējās tajā, ko mēs zinām no iepriekšējiem gadu desmitiem. Bet es vēlreiz atkārtoju, tas ir bezprecedenta gadījums, kad notiek faktiski fundamentālas vērtību telpu sadursmes un cīņa, ja tā varētu teikt. Ja? Nu, ja mēs paskatāmies šādā kontekstā, tad Krievijas federācijas tribunāls ir vienīgais iespējamais risinājums, jo pretējā gadījumā, ja mēs to neizveidojam, mēs zināmā mērā izējam uz kompromisu ar mūsu pašu pasaules skatījumu un vērtībām, tātad mums tas ir jāizveido, bet tur jūs redzējāt, ka tātad arī, diemžēl, pieminot šo divu gadu jau jubilē kopš pilna mēroga kara Ukrainā, Eiropas padome arī ir pozicionējusies sakot, ka tā sniegs visu nepieciešamo atbalstu speciālā, un es citēju, speciālā tribunāla izveidei. Tātad mēs nerunājam par kaut kādu hibrīdu Ukrainā ar starptautiskajiem elementiem, jā, bet Eiropas padome, un tas ir ļoti labi, ka viņi ir pozicionējušies, jo man izskatās, ka Eiropas padome tik tiešām varētu būt tā platforma, protams, koordinācijā ar apvienoto nāciju organizācijas ģenerālo asamblēju, un ģenerālajā asamblējā tomēr ir jāturpina strādāt jau uz šo jautājumu. Raidījumā, kas notiek Latvijā, jūs minējāt tādu fenomenu kā fascinācija ar Krieviju, bet jūs arī pieminējāt, ka šī fascinācija piemīt tieši Rietuma Eiropas politiķiem, ne jau visiem, protams, bet arī, bet, nu, kā tas vispār ir izskaidrojums, ņemot vērā, ka, nu, politiķi taču nevar attaisnoties ar to, ka viņi neseko tam, kas notiek Krievijā, kā to varētu attaisnoties, nu, vienkārši pilsoņi, kuri varbūt tiešām ir noguruši no šīm ziņām par karu. Kā šī fascinācija var saglabāties cilvēkiem, kuri redz, kur darba pienākumos ir redzēt, kas notiek? Redzat, kad es to teicu, es, protams, nedomāju ekskluzīvi un dažus kaut kādus politiķus, nē. Es domāju tieši kopumā par pilsonisko un kultūras telpu, tātad rietumu mūsu pasaulē, jo mums ir jāsaprot, ka vēsturiski, un es šeit nedomāju, teiksim, 20. Gadsimtu, es šeit domāju arī iepriekšējos gadsimtus, ja? Ir vienmēr bijusi no virknei rietumu, jo īpaši arī lielo tautu un lielo valstu, šīs ciešās saiknes arī ar gan Krievijas kultūru, gan Krievijas mākslu. Ja? Tā fascinācija, viņa ir vēsturiska, dziļa un viņa arī ideoloģiska, teiksim, sociālismas, komunismas, nu nav svešas kustības arī rietumdemokrātijās, ja, un ja mēs paskatāmies, no kurienes, teiksim, kādas bija kādreizējās saiknes. Proti, mums ir jāsaprot, ka, redzat, šī tautu savstarpējā miedarbība un ietekmes, viņas ir senas, dziļas, un viņas vēl ar vienu ir. Un tas, protams, izpaužās arī vēlētā reakcijās, ne tikai noguruma kontekstā, es pat teiktu pirms tam, ja, varbūt tās, tāpēc es arī teicu vienā citā intervijā, ka patiesībā
kas ir noticis, Krievijas uzsāktais karš, lai cik tas nebūtu briesmīgi, tu atzīt, ja? Bet viņš ir atvēris acis, es teiktu daudziem, kuriem viņas nebija atvērts līdz šim tostarp Latvijā, un tātad Krievija pati sevi ir atmaskojusi. Un varbūt tā ir tā labā ziņa, ja, tā dziļi skatoties uz šīm lietām, faktiski, ja tā varētu teikt, sociāli, ja, un antropoloģiski skatoties uz šīm lietām. Un šī šādā izpratnē fascinācija ar Krieviju, viņa ir dziļi iesakņojusies, un, protams, uz to atkal rēģē dažādi politiskie spēki, kāda tu tam katram politiskajam spēkam ir tā ietekme, ja? Un to nedrīkst par zemu arī novērtēt, jo, protams, ka tas arī izspēlējās visos mēģinājumos jau šobrīd veidot starptautiskās atbildības fonu, Jā, Krievijas federācijai un lēmumu pieņēmējiem jo īpaši. Protams, ka tas ar šo psiholoģisko barjeru nepārtraukti jā, saskarās, bet nu ne tikai. Tad mēs varam runāt arī par naudas ietekmi, es teiktu, ja nauda un fascinācija, šie divi teiksim, monstrie, tā varētu teikt, nu, tados dziļākos līmeņos ir, protams, tas, kas traucē. Un tas lielais jautājums būs, nu tik tiešām, cik spēcīgi būs valstu vadītāji, kuri, piemēram, tagad arī tiksies 20 vismaz Parīzē, ja, pēc Francijas prezidenta Makrona uzaicinājuma. Tātad tieši šajā brīdī, nu kā tas būs, tās ļoti jāsako līdzi šim momentam, kā viņiem izdosies kādā virzienā nu, restartēt ja, šo vienotību attiecībā uz gan militāro atbalstu Ukrainā, jo tas ir vispirms vajadzīgs, bet es tikai gribu jums norādīt to, ka saprotat taisnīguma, nonākšana līdz taisnīgumam Ukrainas kontekstā proti, ka Putins un lēmumu pieņēmē tiek saukti pie atbildības, un Krievija kā valsts tiek saukta pat pie atbildības par agresiju, un līdz ar to maksā reparācijas ja, Ukrainai un Ukrainas atjaunošanas kontekstā. Tas ir tas ideālais konteksts. Bet tas var notikt tikai tad, ja Ukraina tiešām uzvar. Un līdz ar to militārā uzvara ir cieši saistīta arī Nu, ar visu pārēju, ja, kas, protams, ir tiesiskie procesi, tātad militārie un tiesiskie abi divi vaļi ir cieši saistīti. Tajā pašā laikā arī par to, kas ir Ukrainas uzvara, nu, ja tā tieši uzdot visiem jautājumu, es domāju, atbildes varētu būt diezgan atšķirīgas, jo vieni saprot Ukrainas uzvaru ar Krievijas sagraušanu, citi saprot Ukrainas uzvaru ar Krievijas padzīšanu no katra Ukrainas zemes centimetra. Bet vai mēs varam cerēt, ka Krievija pakļausies šīm te starptautiskajām tiesām, ja tādi spriedumi būs un ja reparācijas tiks pieprasītas, bet ja tajā pašā nebūs mainījusies vara? Tieši tā, es piekrītu jums, ka droši vien, kas ir uzvara, to var saprast un definēt dažādi. Un atkal, protams, ka ir ļoti nērti par to runāt, tāpēc, ka mums šobrīd visu pirms ir vajadzīgs, Ukrainai ir vajadzīgs atbalsts frontē tieši, ja, un nu, tā sajūta par uzvaru, tā saruna par uzvaru, viņa šajā brīdī tieši ir ārkārtīgi sarežģīta. Un uzvaras vēsturiski skatoties atkal karu kontekstā, Tas gala punkts tiek pielikts arī ļoti dažādi, ir miera līgumi, ir tribunāli, tātad tur tās juridiski ir vairākas iespējas, tad, kad tā uzvara tiek svinēta. Tas, ko es varu pateikt, kā minimums no starptautisko tiesību viedokļa ir absolūti skaidrs, ka Ukrainai ir jāatbrīvo savas 91. Gada teritorijas. Tā ir Ukrainas teritoriālā integritāte, un to aizsargā apvienoto nāciju organizācijas statūti. Ja? Tātad, kas vēl pēc tam ap šo tiek darīts,
es uzskatu, ka tas jau nu, tad ir Ukrainas jautājums un politisko sarunu jautājums. Un otrā daļa jūsu jautājumam bija par to, tad es tiešām esmu pārliecināta, ka Ukraina atbrīvos savu valsti un atgūs brīvību. Jautājums ir, kādā veidā tiks saukta pie atbildības Putins un viņa tā tad viss tas, nu, tas anturāšu viņa, ja? Jums ir taisnība, ka pat, ja mēs nonākam līdz spriedumiem, vai tas ir starptautiskajā krimināla tiesā, ja, attiecībā uz atsevišķiem bērnu deportāciju kā faktiski genocīda aizliegumu elementu, vai tas ir arī Eiropas cilvēktiesību tiesā, ir procesā lietas pirms Krievija tika izmesta no organizācijas, kur Ukraina vēl paspēja ja, ierosināt lietas pret Krieviju. Arī starptautiskajā tiesā, neskatoties uz to, kas ir izskanējis publiskā telpā, lietas iet uz priekšu, un tā ir tā patiesā labā ziņa. Ja. Līdz ar to šie spriedumi dažādos aspektos eventuāli būs nu, dažādi, Bet jautājums būs viens, kādā veidā Krievijas federācija vispār tos pildīs. Nu, tur ir, nu, man nav nekādu īpašo, teiksim, tādu cerību, es neesmu tik ļoti vai naiva vai optimistiska, bet tas ir tas fenomens starptautiskajās tiesībās, kurš mums ir jāsaprot. Tiesības un tiesiskie mehānismi, viņi vispār strādā ilgtermiņā. Un tas tā ir tā atšķirība no militārās uzvaras. Jā, militārā uzvara viņa būs, nu, teiksim, pēc gada vai nu, tā tālāk. Bet tiesiskie mehānismi, nu, pat arī nacionālā līmenī, jā, bet tas pat ir ātrāk. Bet starptautiskajās tiesībās, nu, tas ir viņu dabā strādāt ilgi. Un jebkurā gadījumā tas, ka ir tik daudz šo tiesisko procesu, kas ir ierosināti, tas, ka ir tik daudz potenciālo spriedumu, Un pēc kāda laika redzēs, kāda ir situācija iespējams, ka kaut kas vismaz varbūt arī izpildīts, jau tas priekš pasaules politikas nu, ir ļoti svarīgi. Tas ir ļoti, ļoti svarīgs elements, ka virs Krievijas federācijas ir šie visi starptautiski tiesiskie procesi. Pat, ja tas mums prasīs kā saka, laiku līdz brīdim, kad es aiziešu pensijā, piemēram, ja? Bet nu, tā tās starptautiskās tiesības funkcionē, un mēs jau to redzam arī Baltijas valstu gadījumā. Mums vajadzēja gaidīt 50 gadus līdz tam brīdim, lai savu prasību par valsts neatkarību un nepārtrauktību ja? Spēt praktizēt ja? Lietā. 50 gadus mēs gaidījām. Bet vai ir jebkādi tiesiskie mehānismi, kā piemēram, palīdzēt politiskajiem ieslodzītajiem Krievijā un Baltkrievijā, jo mēs redzam, ka tur jebkādas izpausmes, kas varētu rezultēties ar varas maiņu, tiek noslāpētas jau saknē. Vai ārpasauli kaut ko var darīt, ņemot vērā, ka Krievija pati ir izstājusies un ignorē starptautiskās tiesības? Nē, Krievijā vēl ar vien ir virknē apvienoto nāciju organizācijas cilvēktiesību līgumu kontrolas mehānismu tātad nu, uzmanības lokā. Ir mehānismi, kā konkrētiem cilvēkiem palīdzēt ir, Un, protams, ka šie cilvēki, nu, ir jāskatās, kāds ir viņu tātad atbalsts gan advokātu, teiksim, piesaistīto advokātu kontekstā ziņā un kur viņu vispār ir. Bet es teiktu, šādi mehānismi ir, un tur, protams, ir nepieciešama tāda organizēta stratēģija. Nākamais – informācija. Tā ir tiešām šajā laikmetā, kas ir informācijas laikmets atšķirībā no 20. Gadsimta, kad Latvija bija okupēta. Ja? Informācijas izplatīšana ir ārkārtīgi svarīga par tiem cilvēktiesību pārkāpumiem, kas notiek Krievijas federācijas iekšēnē. Es nezinu, cik organizēti, cik strateģiski tas notiek, es pati neesmu manījusi, bet jā, šāds atbalsts tātad
nu, disidentiem šajā gadījumā, viņš ir nepieciešams, to mēs arī paši no savas vēstures zinām, ja? Un vēl jau vairāk šajā laikmetā tas ir iespējams, daudz labāk nekā, piemēram, kad mūsu disidenti cīnījās, ja, par informācijas izplatīšanu gan Latvijas iekšienē, gan ārpus Latvijas. Bet jautājums, vai ANO ir tas ietvars, kur tas viss patiešām strādā, jo mēs zinām, ka ne jau visas ANO valstis pašas ir pirmrindieces cilvēktiesību ievērošanā. Un skaidrs, ka ja rietumu valstīm ir skaidrs, ka Krievija būs jātiesā, tad nu, kā mūsu diplomāti un juristi var pārliecināt, teiksim, kādas valstis Āfrikā vai kur citur, nu, kurām tādas Eiropas problēmas šķiet pilnīgi svešas, kurām varbūt ir daudz interesantāk Krievija, kas ir uzturējusi sakarus, sniegus kaut kādu palīdzību visdažādākā veida. Nu, kā vispār iedarboties uz šīm valstīm, kurām arī tas demokrātijas līmenis ir pavisam cits nekā pie mums šeit? Nu jā, tur ir jānošķir, apvienoto nāciju organizācija ir milzīga, ja? Un mēs varbūt tās pat līdz galam Latvijā necesam daudz par to runājuši publiskajā telpā, cik dažādas funkcijas viņa veids, un tas, uz ko jūs norādat, ir, protams, šī politiskā funkcija, ja? Šī diplomātijas un politiskā funkcija, kura ir sarežģīta, bet kura ir tik vai tā jāveic un ģenerālās asamblējas ietvaros ar konkrētiem mērķiem, piemēram, atbalsts speciālā tribunāla izveidošanai. Tas, ko es domāju, ir konkrēti cilvēktiesību līgumi, pakts par pilsoniskajām un politiskajām tiesībām, piemēram, ja, un cilvēktiesību komiteja kā kontrolējošais mehānisms, kurā cilvēktiesību komitejā tiek vēlēti eksperti. Līdz ar to vismaz šajā kontekstā ir cerība, ka ja ir viens individuāls cilvēktiesību pārkāpums un ieslodzījums, teiksim, kolonijā bez tiesas sprieduma vai arī tādā tiesas procesā, kas ir acīm redzami negodīgs. Ja. Tas ir cilvēktiesību pārkāpums atbilstoši 14. Pantam paktā par pilsoniskajām politiskajām tiesībām. Ja. Un tāpēc es arī saku, ja šeit ir, teiksim, gan starptautisko advokātu biroju, piemēram, konkrēta stratēģija un izēja, ja, uz kaut vai disidentiem, kas ir ieslodzīti, tad arī šie mehānismi, ANO, ir, protams, izmantojami. Jā, tur jau ir tā atšķirība, ka no Eiropas padomes Krievija bija jāizslēdz, jo Eiropas padome tik tiešām ir demokrātisku valstu, miermīlīgi demokrātisku valstu organizāciju. Tas ir priekšnoteikums, lai būtu valsts. Bet apvienoto nāciju organizācijā demokrātija nav priekšnoteikums, ja, lai būtu par ANO dalībvalsti. Varbūt šajā gadījumā to, ko mēs paši esam radījuši, kā rietumu pasauli pēc otrā pasaules kara, nu tad arī tas instruments tomēr ir jāizmanto tiem procesiem, kurus mēs iespējams kaut kur konkrētajā nedemokrātiskajā valstī gribam atbalstīt. Ja. Bet, kā jau es teicu, tas tiešām prasa iespringt, ja. Tas prasa nu, būtībā tādu salikt stratēģiju, ja, kura sastāv no daudziem elementiem. Ja. Un, nu, vai tas ir izdarīts un kā tas tiek darīts, tas arī, protams, ir politikas jautājums, un to es, protams, nezinu. Nu, viena lieta, kā var patiešām ietekmēt Krieviju, ir sankcijas, bet jautājums ir arī par to efektivitāti. Mēs tūlīt runāsim arī par to. Es tikai klausītājiem atgādināšu, ka šodien kopā ar mums attālināti ir Eiropas Savienības tiesas tiesnese Ineta Ziemele. Mēs tūlīt sarunu turpināsim. Raidījums krustpunktā. Jā, ir daudz diskusiju bijis par šiem Krievijas iesaldētajiem aktīviem, ko ar tiem tālāk darīt, vai to konfiskācija atbilst starptautiskajām tiesībām. Nu, ir vairāk rietumu tieslietu eksperti, kur ir vienojušies, ka tas atbilst. Kādas tam var būt konsekvences vai ir cerības, ka beidzot kaut kas tiks darīts ar šiem aktīviem, jo Ukrainai ir nepieciešama nauda un to, ka šo naudu varētu novirzīt tīri praktiskai palīdzībai, nu par to daudz diskutē, bet ļoti maz dara. Nu tā, tad mēs esam bezprecedenta situācijā, kad tiek apdraudēta tā pasaules kārtība, tiesībās balstīt pasaules kārtību, kur mēs esam veidojuši. Un tas tiek darīts
izvadot karu, ja tā varētu teikt, karojot pret neatkarīgu valsti. Šis konteksts klasificējas starptautiskajās tiesībās kā faktiski konstitucionāls normas pārkāpums, jo viena no konstitucionālajām normām, tās nav daudz starptautiskajās tiesībās, ir miers. Tātad spēka aizliegums, piemērošanas aizliegums un miers kā mērķis. Ja tiek pārkāpta konstitucionāla norma, faktiski tas uzliek visām pasaules valstīm, no kuras tic šajos konstitucionālajos pamatos, uzliek pienākumu atrast tādus pasākumus, kas ļauj šo konstitucionalitāti atjaunot. Ja? Un tas ir tas iemesls, kāpēc es saku, ka it kā liekas, ka mums ir jāpieņem bezprecedenta, teiksim, kaut kādi mēri, bet patiesībā mums ir pienākums, un viņš izriet no starptautiskajām tiesībām, mums ir pienākums, tāpat tās kā, piemēram, genocīda nozieguma novēršanas gadījumā, arī kara novēršanas gadījumā, mums ir pienākums rast visus šos nepieciešamos soļus, kas šo karu var apturēt. Tas ir mūsu pienākums. Nevis tikai, kā ir teikts, mums ir jāaizsargājās, ja, un tāpēc mēs Maskavas namu esam, paldies Dievam, konfiscējuši. Tas ir viens solis, bet otrs solis, tas ir tad vairāk pasīvais solis, aizsardzība, bet ir arī aktīvais solis. Un aktīvais solis ir, ka ir jāmeklē visi tie pasākumi, kurus mēs varam izpildīt, lai tātad tiešām palīdzētu Ukrainai viņas brīvības cīņās un apturētu karu. Nu, un šajā gadījumā, ja šī ir šo īpašumu tātad konfiskācija un nodošana reparāciju fondā Ukrainai, tad man jāsaka mūsu visnotaļ pamatotā un senā cieņa pret privātu īpašumu, jo privāta īpašums, protams, ir mūsu pasaules centrā, nu tas ir tas cilvēks, varbūt tās brīvības, tāds garants, vai ne, bet šajā vienkārši pasauļu konflikta situācijā es domāju, ka šāda konfiskācija tik tiešām ir juridiski absolūti pamatota, ja. Nu, ja vairāki tā domā, tad man, protams, ir prieks par to. Jautājums ir atkal, es esmu teikusi, ka Latvija var būt tas piemērs, kur rodās valsts prakse, citas valstis iespējams tam sekos. Es domāju, ka Latvija tikpat labi var cīnīties par to diplomātijā, lai pārējās valstis sekotu, nešaubīgi arī Eiropas Savienības līmenī. Tas ir viens konkrēts, teiksim, jautājums, kas ir jāizlem. Bet pašos pamatos nu, mums ir arī tiesiskā bāze, uz kuras balstīties. Bet, nu, labi, mēs paši arī lepojamies ar to, ka ar šo Maskavas namu mēs esam tādi savā ziņā pirmrindnieki, bet, nu, tur ir tas pamatojums par drošības apdraudējumu. Nu, mums pašiem ir vēl desmitiem īpašumi, kuri arī ir sankcijām pakļauti šīs te viesnīcas Jūrmalā, piemēram. Mums ir jābūt tad drosmīgākiem lēmumu pieņemšanā. Es domāju, ka jā. Ar kādu pamatojumu mēs varam to... Ar to, ko es jums tikko teicu, ka tie ir konkrēti aktīvi pasākumi, lai īstenotu mūsu mums vispār obligātu pienākumu, kas izriet no starptautiskajām tiesībām, apturēt karu pret neatkarīgu valsti. Bet vai... Tiešām mums varētu sekot arī citas valstis, jo citas valstis, jā, bieži vien seko kādam precedentam, bet arī mēdz būt ļoti piesardzīgs, vai mums, ja mēs paliekam vieni paši, nevar vēlāk rasties kādas problēmas, ka, piemēram, vēršās pret mums? Nu, kas vēršās pret mums? Jūs domājat, jautājums ir par to, vai Krievijas federācijā tiks konfiscēti kaut kādi Latvijas īpašumi? Piemēram, lai gan tie, protams, ir neaizsargāti, jo projām mēs jau redzam pēc pieredzes, ka tādas konfiskācijas jau ir notikušas tur. Nu, tieši tā. Nu, nešaubīgi. Es jums varu iedot to juridisko pamatu, jā, bet
Tas sevī ietver arī citus apsvērumus, protams, šī precedenta, piemēram, iespējamo seku analīze, es nezinu, apdraudēto Latvijas pilsoņu īpašumi, apdraudētie īpašumi, jā, iespējams, Krievijas federācijā un tā tālāk. Manā pieredzē, es jums teikšu tā, ir sekojuši, ka tiesiski, tas pirmkārt tiesiskais rāmis, nu, viņš ir jāzina. Un situācijā, kad viņš ir, un mēs tagad par viņu runājam, es mēģinu viņu izskaidrot. Protams, ka šis tiesiskais rāmis ir arī ļoti korekti, šis pamats, šī motivācija ir arī korekti jāuzraksta un jāizskaidro. Un ja to izdara, tad arī pārējie to spēj saprast no tās pašas kultūra telpas. Nu, cita lieta ir, kur mēs arī ceram uz to, ka mums sekos, ir mums sākās šī lielā diskusija gan par Krievijas graudiem, par lauksaimniecības produkciju. Nu, mēs tā kā pieņēmām pirmie lēmumu par importa aizliegumu, lai gan apzināmies, ka lielākā problēma ir lielais tranzīts, kas iet uz vai caur Eiropas Savienību. Un te nu mēs gaidām, ka varbūt kāds mums pievienosies. Nu, tieši tāpat ir arī runājot par eksportu uz Krieviju. Nu, tur mēs īpaši nevaram nevienu ietekmēt, tas ir atkarīgs no nu, labās gribas uzņēmē, bet nav jau noslēpums, ka ir cilvēki vai uzņēmumi, kuri nu, tieši ļoti labprāt izmanto to, ka ir ļoti daudz, kas sankcijām pakļauts un ka ir ka varbūt kāds principiāli iemeslu dēļ atsakās sadarboties ar Krieviju un viņam tā savukārt ir laba iespēja nopelnīt. Un to mēs arī redzam attiecībā uz valstīm, kuras labprāt tirgo ar Krieviju, jo rietumi ir novērsušies. Vai Latvijai vajadzētu būt aktīvākai, nu, domājot arī par šādu sakaru ierobežošanu, negaidīt, kad nu, būs godaprāts pamodīsies uzņēmējiem? Šeit ir jānošķir divas situācijas. Ja? Tātad ir jānošķir Eiropas Savienības kopējā tirdzniecība tātad ar Krievijas federāciju. Ja? Un tas, protams, ir Eiropas Savienības jautājums, kas nu, visdrīzāk tas varētu, protams, būt tranzīts caur Latvijas Republikas tātad, teritoriju. Bet tas ir Eiropas Savienības jautājums, un tur, protams, tas atbilstoši Eiropas Savienības tiesībām ir risināms visas Eiropas Savienības ietvaros. Un tur Latvijai, tāpat kā jebkuram citam, ir viena balss, un tur, teiksim, šajā procesā, protams, ka var jautājumus gan likt darba kārtībā, gan arī skatīties. Šī ir tātad Eiropas Savienības tirdzniecība ar trešajām valstīm, jā, Nu, ir ļoti daudz dažādi, gan arī tur ir nosacījumi dažādi, jā, cik tā tirdzniecība var būt liela, maza. Eiropas Savienības tiesības ir ļoti, ļoti detalizētas un gala beigās ir arī manas tiesas kontrola pār to. Tā kā, nu, tas tā ļoti vispārīgs, vairāk nerunāšu iespējams, ka kādreiz mums arī būs tādas lietas. Jā. Bet tas ir viens aspekts. Bet otrs aspekts ir otrs juridiskais konteksts. Tātad ir divpusējās attiecības. Latvijas Republikas attiecības ar Krievijas federāciju tirdzniecības tātad jomā. Un vēl vairāk arī tātad Latvijas uzņēmumu ražotāju vai tirgotāju divpusējie, teiksim, saistību līgumi saslēgti ar attiecīgi Krievijas federācijā esošajiem uzņēmumiem, veikaliem un tā tālāk. Ja. Pirmais, kas ir ārkārtīgi svarīgi, ir tomēr šos divus lielos kontekstus juridiskos nošķirt, jo katrā ir sava loģika. Ja? Un tad arī tajā otrajā Latvija-Krievija kontekstā saprast, kad ir nu, konkrēti privāta persona, faktiski tā var privātā biznesa tirdzniecība. Ja? Kas attiecās uz Latvijas kontekstu? Protams, ka Latvijas Republika, nu, tā kā es saprotu, tas solis jau ir spērts, Latvijas Republika šajos apstākļos, kas ir bezprecedenta apstākļi, var likumdevējs var spert virkni soļu.
Tas tik tiešām ir faktiski valdības, ja, un arī valsts vadītāji tādas vīzijas jautājums, ja, attiecībā uz Latvijas ekonomikas interesēm šajos apstākļos, vai viņi ir uz austrumiem vai uz rietumiem. Ja. Un tas ir gan likumdevēja, gan valdības vīzijas jautājums, ko mēs gribam. Bet tas, ka mēs varam... Tas, kas uz mums attiecās, ja, paskatīties uz šīm biznesa attiecībām, nu, ļoti dažādi, mums tādas tiesības, protams, ka ir. Šeit ir, protams, jāņem vērā arī tas, ka tas biznes, kas nav jau iekļauts Eiropas Savienības sankciju blokā, tad, nu, tur ir jāskatās, ja mūsu uzņēmumi ir saslēguši līgumus ar lūk, šo te, Krievijas biznesu, ja, un tagad tas biznes ir jāpārtrauc, jo likumdevējs tā ir teicis, vai tur neveidojās problēmas arī no kaut kādām tiesvedībām potenciālajām, ja, mūsu uzņēmējiem. Bet, ziniet, kā ir... Nu, būtībā jau šo visu bildi, es pieņemu, ka ir gan ekonomikas ministrijā, gan zemkopības ministrijā tā informācija ir visa pieejama arī par riskiem, arī par to, kāda tā tirdzniecība ir, un es tiešām ļoti ceru, ka Latvija var izsvert tādā valstiskā līmenī, ja, kur ir vērts, kur akal ir bīstami, jo vienkārši mūsu cilvēkiem būs liels zaudējums. Nu, es negribētu nevienu šķīrēt tiesā, piemēram, redzēt. Bet vienlaicīgi es ļoti, man ir ļoti simpātisks viedoklis, tas viedoklis, ka Latvijas biznesam, protams, ir arī pašiniciatīvas brīdis, un ka tas ir jautājums par mūsu vērtībām, vai, piemēram, cilvēks mūsu pašu uzņēmums tiešām jūtās komfortabli turpinot šo tirdzniecību ar Krievijas tātad, šo te partneri. Un tas ir tās savas izvēles jautājums, kurš arī tas lauks ir ļoti plašs, tomēr pašam izvēlēties šīs biznesa attiecības pārtraukt. Ja. Nu, redzat, manuprāt, tas jums sniedz šo te priekšstatu, cik ļoti daudzi tā mozaīka arī ekonomikā un tirdzniecībā, nu, viņā ir ļoti, ļoti daudzas šķautnes. Nu jā, mēs arī zinām, ka bizness ir tikpat dažāds kā mūsu sabiedrība, kurai simpātijas var būt ļoti dažādas un nebūt ne visa sabiedrība arī viendabīga, runājot par Krievijas sāktā kara izvērtēšanu. Un tāpēc ir jautājums man arī par mūsu iekšējo drošību. Valsts prezidents Edgars Rinkevičs, nu pat Saimā uzrunā teica, ka tiesu varai ir laiks aptvert, ka noziegumi pret valsti nav ierindas huligānisms. Vai jūsprāt, tiesu vara ir pelnījusi šādu norādi? Vai mūsu tiesu vara nejustu atšķirību starp noziegumiem pret valsts un ierindas huligānismu? Un vispār, cik viegli tiesu praksē ir, nu, sākt citādām acīm raudzīties uz kādiem noziegumiem? Es sākšu no beigām. Viegli nav. Tiesai nav viegli. Tas, ko es varu pateikt attiecībā uz satversmes tiesu, kuru, protams, es pazīstu no iekšpuses. Ja. Satversmes tiesas darbā un metodē vienmēr ir bijis klātesošs šis konteksta novērtējuma moments. Ja. Un tāpēc, piemēram, jau 2019. Gadā, vēl manā vadībā, lietā pret kuru rosinājuši Dānokas kundze, satversmes tiesa jau toreiz, tas pēc tam, protams, nekur neizskanēja, neviens par to nerunāja, bet satversmes tiesa jau toreiz izvērtēja kontekstu, izvērtēja to, kā viņi ir izturējusies pret Krimas okupāciju un pateica, ka ierobežojumi kandidēt vēlēšanās parlamentā šādiem cilvēkiem vēl ar vien tajā brīdī ir
satversmai atbilstoši. Ja? Un tas jums ir piemērs, ka satversmes tiesa ļoti labi prot norentēties un izsvērt, kādu ietekmi konkrētais konteksts atstāja uz pamatiesību ierobežojumu plašumu vai šaurumu. Tātad satversmes tiesa tā ir vienmēr strādājusi, nu, vismaz tajā laikā, kuru es pārzinu. Nākamais, kas attiecās uz vispārējās jurisdikcijas tiesām un tādām tiesām, kurām vairāk ir, kuras strādā vairāk, nu, ja tā varētu teikt, ar samērā juridiski tehniskiem jautājumiem. Jo satversmes tiesa, protams, ir vērtība tiesa, ja, un tur prasās saprast kontekstu, bet ne visas tiesas nodarbojās ar vērtību jautājumiem. Un es pilnīgi saprotu to, un arī Eiropas tiesām citas starp, zinot tagad abas divas tiesas Eiropas, ja, nav nemaz tik vienkārši novērtēt šī konteksta ietekmi uz tiesību tādu vai citādu izpratni. Jā, tas ir izaicinājums, un tas ir izaicinājums tiesām, ņemot vērā tiesu raksturu, ja, un tiesu darba metodu. Par to es nenoliedzu, bet tas, ka tātad kara apstākļos, nu, ir jāsaprot, ka mēs esam kara apstākļos un ka, diemžēl, kā es skaidroju, ir valsts, kura šīs tiesības izmanto ne jau nu labā ticībā. Tas, protams, ir jāņem vērā pie juridiskās metodas, jā. Bet vai Eiropas Savienības tiesa arī sastopas ar nu, kaut kādām nepieciešamībām pēc pārmaiņām, varbūt domāšanā, ņemot vērā šo jauno kontekstu? To, ka mēs dzīvojam citā pasaulē. Pagaidām tātad ar sankciju lietām strādā vispārējā tiesa, ja, nu, tātad, ja tā varētu teikt, pirmajā līmenī, un Eiropas Savienības tiesā šīs sankciju lietas varētu nākt nu, tikai tad, ja ir apelācija, ja kāds no sankcionētajiem būs neapmierināts ar vispārējās tiesas nolēmumu un nāks tātad pārsūdzēs šo nolēmumu. Uz šo brīdi pagaidām šādas lietas mums nav Eiropas Savienības tiesā, kas nozīmē, ka tajās spriedumos, kuros ir nolēmumi, piemēram, Abramovičs ja vispārējā tiesā, kur paturēja sankcijas spēkā, un es zinu, ka pierādījuma latiņa ir ļoti augsta, ka tur tātad neviena no pusēm nesaskatīja iespēju, ka būtu jebkādā veidā šis vispārējās tiesas nolēmums nu, kaut kur caursitams, ja tā varētu teikt. Tātad, jā, sankcijas ir spēkā. Tātad Eiropas Savienības tiesību kontekstā, kas attiecās uz šiem te kara jautājumiem, tas vairāk izpaužās kā sankcija jautājums, jo redzat, atbilstoši Eiropas Savienības līgumam, nacionālā drošība tomēr ir valstu ziņā, ja, un mums ir tā, ko atkal virkne valstu vadītāji uzskata, kā varbūt tās trūkums Eiropas Savienībā, ka mēs neesam apvienojuši tātad kompetences drošības jautājumos, ja, un līdz ar to Eiropas Savienības tiesā tas var tikai tā no malām kaut kā nonākt šie jautājumi. Jūs jau pieminējāt Tatjanu Ždanoku šobrīd, nu, kad, nu, tagad viņi vairs nevar kandidēt uz Eiropas parlamentu, bet varēja un tur bija, un pēc tam, kad parādījās atklātībā informācija par viņas saiknēm ar Krievijas spēcdienestiem, tad daudz tika pārmest, nu, bet kāpēc vispār mēs pieļāvām, ka viņa varēja kandidēt uz Eiropas parlamentu? Vai jūsprāt, tas lēmums toreiz bija neadekvāts vai tomēr atbilstoši tā brīža realitātei? Nu jā, tad, kad Latvijā mēs veidojām šos nosacījumus attiecībā uz tiesībām kandidēt tātad Eiropa parlamenta vēlēšanās, tajā brīdī, tā brīža tiesiskajā domā bija izpratne, ka tātad šie cilvēki, kurus nu, mēs no nacionālās, mūsu nacionālās drošības viedokļa nevaram pielaist saimes vēlēšanās, ka tas viss izskatās savādāk plašajā
pašajā Eiropā. Ja? Un tad tur noteikti bija vēl viens aspekts, es tā iedomājos, ka, protams, ka Eiropas Savienība īpaši tajā brīdī nu, vispār šādus ierobežojumus tiesībām kandidēt reāli nesaprot un nesaprata, un viņi rada, nu, rada tādas diezgan nepatīkamas reakcijas. Ja? Jūs varbūt atceraties, ka 2008. Gadā šī pirmā Ždanokas lieta aizgāja uz Eiropas cilvēktiesību tiesu, un šajā lietā nu, tās diskusijas, kas bija tiesas sastāvā, viņas bija ļoti tādas monumentālas. Ja? Un tas ir tas iemesls, un tas pārsvars, nu, viņš ir solīts, bet tik vai tā, tur ir pietiekami daudz atsevišķo domu. Un es pilnīgi saprotu, kāpēc, runājot par nosacījumiem kandidēt Eiropas parlamenta vēlēšanās, tātad Latvijas likumdevējs izvēlējās varbūt neiet un tajā brīdī nestāstīt par mūsu šo te vēsturisko pieredzi, jo tā ir mūsējā un uz pārējām, teiksim, 27 valstīm, ja viņa ir grūti attiecināt. Redzat, tagad tomēr būs jāskatās, kā šī Latvijas parlamenta izvēle tālāk risināsies, kā tas notikums risināsies, jo, ko es jums varu pateikt, ka Eiropas Savienības līgumā tātad attiecībā uz tiesībām kandidēt ir virkne nosacījumu. Un viens no nosacījumiem ir, ka šiem noteikumiem ir jābūt vienādiem visās valstīs. Ja viņš ir līgumā ierakstīts. Man pašai tiesvedībā ir divas lietas, kuras ir rosinājusi komisija pret divām dalību valstīm, arī attiecībā uz tiesībām kandidēt. Es vairāk neko par to nerunāšu, jo mēs pašreiz esam spriedumu rakstīšanas stadijā. Bet jā, tātad nosacījums, kādiem persona kandidē Eiropa parlamenta vēlēšanās, ir Eiropas tiesību jautājums, un tik tiešām tas, tiksim, vienpusējās izvēles var tik vērtētas, vai viņas atbilst Eiropas Savienības tiesībām. Nu, tad būs jāskatās. Mums ir viena minūte gan tikai palikusi, bet tad attiecībā uz Tatjanu Ždanoku kaut kas vēl varētu tikt pārvērtēts? To es nemāku pašreiz teikt, tas, ko es jums saku, ka kandidēšana Eiropa parlamenta vēlēšanās, tas ir visas Eiropas jautājums, ne tikai Latvijas. Bet, nu, principā viņai tad ir tiesības apstrīdēt to? Es nebrīnītos, ja viņa mēģinātu sākt tiesas procesu, un cits starp Eiropas cilvēktiesību tiesā viņa, kā jūs zinat, pēc satversmes tiesas 2019. Gada nolēmuma viņa ir vērsusies Eiropas cilvēktiesību tiesā, un šajā kontekstā arī viņas lieta tiek skatīta šobrīd Strasbūrā. Jā, nu, tur tad būs interesanti, vai tur parādīsies kāds jauns pavērsiens vai ne, bet jā, par to mēs šobrīd nevaram spriest. Es teikšu paldies šajā stundā kopā ar mums bija Eiropas Savienības tiesas tiesnese Inete Ziemele. Paldies, ka varējāt pieslēgties mums Rīgā. Rīt kruspunktā mēs jau runāsim par problēmām, kas attiecās uz mūsu pašu iekšējām lietām, uz pašvaldībām. Par bēdīgo pašvaldību budžetu stāvokli tagad parādās ziņas viena pēc otras un ir pat jāsamazina algas tiem cilvēkiem, kurus apmaksā no pašvaldību budžeta, piemēram, bērnudārza audzinātājiem, un tādas ziņas pienāk no ne tikai vienas, bet vairākām pašvaldībām. Tā kā mēs runāsim, vai tad pašvaldības nemāk saimniekot, vai tomēr ir kāda problēma pašvaldību budžeta politikas veidošanā. Bet tas ir tad rītdienas sarunas temats. Šodien raidījums krustpunktā izskan raidījuma producente ir Ieva Zeize, studijā bija Mārija Ansone. Visu labu! Klausieties mūs arī atkārtojumā pēc 9:00 vakarā vai mūsu lietotnē. Visu labu! Fakti un viedokļi. Krustpunkts.